Šeit, netālu no Bahmutas, turpinās cīņas. Ukrainas aizstāvi dara visu, kas viņu spēkos, lai nepieļautu ienaidnieka virzību tālāk. Te izvietota Ukrainas armijas 38. Brigāde un labi paslēpts mīnetējs. Okupanti mēģina veikt uzbrukumus ar kaujas izlūkošanu mūsu rajonā, taču tie neveicis. Esam radījuši viņiem zaudējumus gan aprīkojuma, gan personāla ziņā. Pēdējo nedēļu laikā, faktiski mēneša laikā, mēs esam redzējuši uzbrukumus vairākas reizes. Mēs redzam viņu konsekventos mēģinājumus strādāt rotācijas kārtībā nelielās grupās gar frontes līniju. Bet mums izdevās viņus atklāt un trāpīt ar mīnmetējiem. Viņa vienība jau vairāk nekā gadu notur šo pozīciju. Brigāde izmanto vietēji ražotus 120 mm mīnmetēju lādeņus, tāpēc rietumu ieroču un munīcijas aizkavēšanās viņus neietekmē tik ļoti, kā tas ir citviet frontē. Mums ir daži Ukrainā ražoti mīnmetēji, kurus izmantojam, lai nodarītu postījumus. Mums ir arī nedaudz rietumu munīcijas, bet tās ir mazāk, jo spējam sekt savas vajadzības no mūsu pašu ražotās vietējās produkcijas. Saskaņā ar Ukrainas varas iestāžu pagājušajā nedēļā publiskotu informāciju 60, 82 un 120 mm lādiņu ražošanu pagājušajā gadā tika ievērojami palielināta. Taču arvien ļoti trūkst pretgaisa aizsardzība. Mums ir daudz problēmu ar ienaidnieku lidmašīnām. Viņi ir sākuši nomest daudz vadāmās aviācijas bumbas. 3 vai 4 lidmašīnas no rīta un naktī. Viņi daudz lidoti apkārt. Duži bagāti lietiķi. Paula Koškina, Latvijas televīzija.